Tiem Krievijas federācijas pilsoņiem, kuriem ir pastāvīgās uzturēšanās atļaujas Latvijā un kuri pieteikušies valsts valodas prasmes pārbaudē, būs iespēja eksāmenu kārtot atkārtoti. To paredz šodien Saeimas konceptuāli atbalstītās likuma izmaiņas. Tiks arī pagarināts termiņš, kādā pilsonības un migrācijas lietu pārvaldē jāizskata katra cilvēka uzturēšanās atļaujas pagarināšanas pieteikums. Turpina Madara Līcīte. Valsts valodas prasmes pārbaudi līdz septembrim obligāti jānokārto vairāk nekā 17 tūkstošiem Krievijas federācijas pilsoņu, lai viņi varētu turpināt uzturēties Latvijā. Taču pārbaudē pieteikušies 1,8 tūkstoši. Tas ir mazāk nekā puse. Likuma grozījumos paredzēts, ka personām, kas izrādījušas vēlmi iegūt valodas prasmes apliecību, būs tiesības eksāmenu kārtot atkārtoti līdz pat novembra beigām, ja ar pirmo reizi tas neizdotos. Attiecīgi, tikmēr saglabājot uzturēšanās atļauju un pagarinot dokumentu iesniegšanu līdz pat gada beigām. Bet tiem, kuri valsts valodas pārbaudē nav pieteikušies, jārēķinās, ka pastāvīgās uzturēšanās atļaujas termiņš līdz ar to beigsies 1. septembrī. Saimē par šo jautājumu izcēlās asas debatas. Pensionāru izmešana ārā, nu tas ir apkaunojums Latvijai. Nu risinam to jautājumu civilizēti. Cik absurda tā situācija ir, ka Šleser kungs var uzkāpt te un faktiski par Krievijas pilsoņiem ar uztraukties vairāk nekā par savas valsts pilsoņiem. Tie vecumā cilvēki ar virkņu problēmu, veselības problēmu nevar saņemt izziņu par to, lai atbrīvotu no valsts valodas zināšanas. Nu, ir tā problēma, ka viņam ar atmiņu pavisam ir slikti. Es nevēlos nevienu izsūtīt no šīs valsts. Es tikai vēlos, lai tie cilvēki ar Krievijas pasēm kabatā, kuri vēlas dzīvot Latvijā, apliecina cieņu šai valstī un arī man kā tās pilsonim. Kaut vai mēģinot nokārtot to valodas eksāmenu. Piebildīsim, ka no valodas eksāmeniem atbrīvot 75 gadu vecuma sasniegušie un arī to, kas izglītību ieguvuši latviešu valodā, kā arī cilvēki ar nopietnām veselības problēmām. Likuma grozījumu Saeimā vēl jāpieņem otrajā galīgajā lasījumā. Madara Līcīte, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.